Labdien, cienījamie kolēģi! Es vēl redzu, ka mēs aktīvi pievienojamies, bet es domāju, ka pulkstenis jau ir 1 minūte pāri norādītam laikam, un mēs varētu jau sākt mūsu semināru. Pirms mēs sākam mūsu semināru, informēju, ka mēs šo semināru ierakstīsim, lai jūs nepieciešamības gadījumā varat viņu vēlreiz noskatīties, un, ja kaut ko neesat paspējuši piefiksēt, tad apskatoties ierakstu, varēsiet vēlreiz visu redzēt. Tā, tad redzu, ka ieraksts ir sākts. Tātad informēju, ka šo semināru mēs īstenojam pateicoties jūsu rosinājumam, kas bija iepriekšējā semināra laikā, ka jūs norādījāt, ka vairākiem izglītības iestādes pārstāvjiem un arī pašvaldību pārstāvjiem nav īsti skaidrs, kā interaktīvais rīks darbojās un kā var tajā veikt atbilstošās darbības. Bet šodien mēs mūsu semināru esam veltījuši tikai un vienīgi interaktīvajam rīkam un tā darbībām. Tad norādu, ka mums būs praktiska prezentācija, kādā veidā izveidot individuālos atbalsta plānus un kādā veidā iesniegt atskati. Tad tā ziņā, ja jums ir jautājumi, lūgtu tomēr tos rakstīt vai nu čatiņā, vai uzdot tos pēc tam, jo šobrīd, lai mēs varētu, kā lai saka, plūstoši veidot šo stāstījumu, tad, un nepārtrauktu ar jautājumiem, tad drīzāk mēģināsim uz viņiem atbildēt semināra beigās. Un lūdzam pārliecināties, vai tas jau nav tas, ko mēs esam izstāstījuši iepriekš. Paldies visiem par iesūtītiem jautājumiem. Tie bija daudz un dažādi, tāpēc mēs centāmies mums visus apkopot un, kā jau minējām iepriekš, iekļaut mūsu prezentācijā. Ja kaut kas nav atbildēts tieši saistībā ar interaktīvo rīku, tad tiešām lūgums to vēlreiz čatiņā ierakstīt un mēģināsim atbildēt. Visi jautājumi, kas ir iesūtīti un nav saistīti ar interaktīvo rīku, tie visi ir piefiksēti, un kā jau mēs iepriekš solījām, mēs tiešām viņus publicēsim mūsu mājaslapā pie biežāk uzdotajiem jautājumiem tuvākajā laikā. Lūgums visiem, kas pieslēdzās, izslēgt mikrofonus, un ja mēs, tiksim, diskusiju laikā dosim jums vārdu, tad gan ieslēdzat mikrofonus un uzdodiet šo jautājumu, bet tā, lai vienkārši prezentācijas laikā nebūtu kāda sveša balss fonā, tad lūgums tomēr visiem izslēgt mikrofonus. Tātad paldies visiem, kas jau šobrīd ir pievienojušies, un es pamazām došu vārdu mūsu ekspertiem. Tad Ingūna, vārds ir tavs. Paldies. Es gan esmu reģionālais koordinators šajā projektā, un šodien mans uzdevums ir izstāstīt, ko dara cilvēki, kas skola kopienā strādā skolā. Tas ir skolas atbildīgā persona un individuālā atbalsta plāna veidotājs. Tātad pirms mēs sākam veidot individuālos plānus, mēs kopīgojam. Tā, es ceru, ka ir kopīgots. Šādi izskatās skola kopienā mājaslapā, un šeit sadaļā partneriem ir tās nepieciešamās lietas, kas jāsagatavo pirms individuālā atbalsta plāna veidošanas. Tas ir nepilngadīgā izglītojumā vecāka vai aizbildņa iesniegums dalībai projektā, pilngadīgā izglītojumā iesniegums, ja viņš ir pilngadīgs, vienošanās ar izglītojamo, īstenošanas grafiks un īstenošanas grafiks, ja atbalsts notiek grupā. Tātad šie tā kā būtu nepieciešami, un vēl mums ir ievietoti arī darba līgumu vai vienošanās paraugi, kas jāizdara pirms skolotājs atbalsta persona sāk strādāt projektā. Un tātad kreisajā apakšējā oga ir interaktīvais rīks. Šodien es nepieslēgšos īstajam rīkam. Mums ir izveidota testa vide, tātad visi skolēni, kas parādīsies šajā vidē, ir izdomātas personas, nevienas īstas skolas, nevienas īstas personas šodien netiks rādīta. Tā. Vai līdz šim ir skaidrs?
smaidiņus, kādus uzlūciet varbūt, lai mēs redzam, ka jūs mūs dzirdat. Tā. Tātad testa vide. Jā, paldies. Testa vide. Tā, es varbūt pirms es redzu, ka ir viena rociņa, vai tā ir saistīta jau līdz šim dzirdētam? Nav. Tad visi klusē, tad nozīmē, mēs turpinām. Tā. Un tagad es esmu nonākusi, es atvainojos, es nepareizi nonākusi, man ir jānonāk tajā sadaļā, kur es esmu. Tā, tikmēr viss ir aizmitis. Katrā ziņā informējam, ka ilgstošāk nestrādājot sistēmā, vai tā ir produkcijas vide vai testa vide, sistēma mazliet aizmieg, tāpēc mēs šobrīd visu atjauninām. Jā, kamēr gaidījām semināru, tikmēr testa. Jā. Tagad es esmu ienākusi sistēmā kā izglītības iestādes vadītājs. Un tātad pirms sākam sagatavot plānus, es kā izglītības iestādes vadītājs, tātad redzu šeit savas izglītības iestādes, redzu individuālās atbalsta plānus, kas šobrīd jau kaut kādi ir sagatavoti, redzu finanšu atskaites un redzu izglītības iestādes iestāžu kvotas. Tā. Pirms, tātad es kā izglītības iestādes vadītājs, man ir jāizdara šāda lieta, ir jāpievieno skolotāji. Tā, šobrīd es esmu apjukusi. Tā, man ir jāpievieno skolotāji. Un paziņojumi lec ārā. Tā. Labi, pieņemsim, ka es esmu testa vidusskola. Tā. Un tā tad man ir jāievada individuālu atbalsta plānu sagatavotāji. Tā. Individuāli man šeit ir saraksts un man ir jāpievieno sagatavotāji. Iedod man vadību. Jā, es ļoti atvainojos. Nē, Es sanervozējos un apjuku. Tūlīt pieslēgsies Ingus, mūsu tehniskais speciālists, un visu izdarīs. Es kopīgoju. Es ceru, ka viņš ir redzams. Tavs atslēdzās. Mans atslēdzās, okay. Jā, paldies. Es esmu tieši tāpat šobrīd. Labdien. Es esmu šobrīd testa skolas atbildīgā persona. Un tātad, kā Ingu teica, mans uzdevums ir pievienot esošiem sarakstam vēl kādu individuālu atbalsta plānu sagatavotāju. Tātad es ieteiktu savas skolas kartiņā, sadaļā iep sagatavotāju. Man šeit jau ir vairākas personas, kuras turpmāk nodarbosies ar iep sagatavošanu. Uzdevums droši vien varētu būt pievienot vēl kādu. Būtiski ir saprast, ka šeit es nevis pievienoju jaunu personu uzreiz paši par sevi saprotam, ka man jāpievieno obligāti. Es savienoju kādu no esošajām iespējams sistēmās personām, ja viņi jau ir. Un tikai tad, ja nav, tad es viņus kartīt veidoju no jauna. Mūsu sistēmā nav savienojuma ar visu Latvijas personu reģistru, tāpēc mēs neuztaram šo savienojumu, mums arī tas nav nepieciešams. Tāpēc iesākumā mēs meklējam šajā sarakstā, kas ir jau reģistrētās personas mūsu databāzē. Meklēt es varu pēc vārda, pēc uzvārda, pēc personas koda vai personas koda daļas. Nezinu. Piemēram, ja es meklēju
atrodu, ja šī ir tā persona, es uz viņus noklišķinu un ar to iezīmēju, ar to arī viss beidzās. Ja es šo personu šajā sarakstā neatrodu, tikai tad es vienoju jaunu personu. Saku viņa vārdu, ievadu viņu vārdu, ievadu viņu uzvārdu, ievadu viņu personas kodu. Ja man ir informācija, pas kāda nenāks, es varu pievienot arī tālruņa numuru un e-pastu, bet tas nav obligāti, un spiežu saglabāt. Un pēc tam, attiecīgi, tajā sarakstā es viņu izvēlos un pievienoju sarakstam. Pieņemsim, es ilgšu vēl vienu personu, lai viņi ir kā sagatavotājs. Ja gadījumā kāds no sagatavotājiem vairs nestrādā konkrēti, vairs šajā skolā nestrādās ar sagatavošanu, turpmāk ir vēlams viņu ieņemt no šī sarakstā ārā. Tad es iezīmēju viņu, vienu vai vairākus, un pasaku, ka turpmāk viņu vairs darbu ar sagatavošanu neveiks, spiežu pogu atvienot, un viņš no saraksta tiek izdzēsts ārā. Es tagad mazliet pārņemšu, vairāk ir norādījuši, ka slikti dzird, vai tiešām jums ir slikta dzirdamība? Ļoti laba dzirdamība. Normāli. Ir labi. Labi. Ir slikti, jā, dzirdams. Man ir ļoti labi. Pagriežiet lūdzu skaļāk savus skaļruņus. Pagaidām ir labi. Jā. Paldies. Turpinam. Ļoti labi. Tā, un jebkurā gadījumā, gan šajā reizē, gan visos citos gadījumos, kad mēs strādājam ar sistēmu, vienmēr pie jebkādām veiktajām izmaiņām mēs neaizmirstam nospiest pogu saglabāt. Tā arī šoreiz es nospiežu pogu saglabāt, sistēmas aizsūta informāciju uz serveri, viņš tiek saglabāts un visiem pārējiem viņš arī kļūst aktuāls un saistošs. Tā, punkts. Šis ir. Visiem viss ir skaidrs, es ceru, kā pievienot jaunu individuālu atbalsta plānu sagatavotāju sistēmā. Labi, turpinam. Jā, par atbalsta personām. Mirklīti, Solvita ir roka, varbūt mēs varam pārtraukt mazliet Ingu. Solvita, lūdzu, jautājums. To gan mēs tagad nedzirdam jūs. Būs, jā, jautājums. Klausamies. Solvita, vai jums ir jautājumi? Labi, mēs pārējiem varbūt pie Lienas. Liene. Jā, labdien, man ir jautājums, vai skolas atbildīgā persona var būt individuāla atbalsta plāna sagatavotājs? Jā, protams. Protams, var. Vienīgais, kas ir jāsaprot, ka ja viena un tā pati persona ir vairākās lomās vienlaicīgi, tad attiecīgi kreisajā pusē, kur ir galvenā izvēle šeit, ja jūs redzat, ja, atkarībā no tā, kādas ir piešķirtās lomas, arī parādās atšķirīgas sadaļas. Šajā gadījumā es esmu tikai izglītības iestādes vadītājs, jeb atbildīgā persona, kā mēs viņu korekti saucam. Tad man ir tikai viena sadaļa redzama un visas apakšsadaļas, kas attiecās uz manu lomu. Ja es būtu arī kā sagatavotājs, tad man būtu vēl pieejama šeit sadaļa izglītības iestādes sagatavotājs. Un arī tur būtu tāda pati apakšsadaļa individuālā, piemēram, individuāla atbalsta plāni. Un ir jāsaprot, ka ja es veikšu funkcijas kā sagatavotājs, tad man nav jāiet izglītības iestādes vadītāja sadaļā, bet savā sagatavotāja sadaļā. Savukārt, ja es veikšu izglītības iestādes atbildīgās personas funkcijas, piemēram, plānu saskaņošanu un finanšu atskaišu sagatavošanu, tad es to darīšu tikai un vienīgi galvenās izvēles sadaļā izglītības iestādes vadītājs. Labi, es ceru, ka mēs atbildējam uz jautājumu. Gita, jums ir jautājums. Jā, es gribēju jautāt, kā jārīkojās ir tādā gadījumā, ja es esmu pašvaldības koordinators un es vienkārši vēlos pievienot jauno atbildīgo personu, bet viņš nav piesaistīts nevienai izglītības iestādē, viņš nāk no malas. Viņš tiek piesaistīts tad konkrētai izglītības iestādē, kurā viņš sniegs atbalstu, vai kā viņu pievieno sistēmā? Tā, es īsti nesapratu jautājumu, vai jūs jautājat par atbildīgo personu vai par sagatavošanu? Nē, ir tā, ka ir izglītības iestādēs notiek, ir piesaistītie pedagogi, kas tur strādā uz vietas. Ar tiem jautājumiem nekāda nav. Izglītības iestādes vadītājs apstiprina
šos IAP sagatavotājus. Kas notiek gadījumā, ja šis pedagogs nav piesaistīts nevienai izglītības iestādē un pārvalde slēdz atsevišķi ar viņu līgumu? Kā mēs viņu pievienojam? Ok, saprotu. Jebkurā gadījumā tā ir skolas problēma, respektīvi to dara skola. Tā skola, kura sniedz individuālu atbalstu un kura gatavo plānu, tā skola savā sadaļā arī ievada šo atbalsta personu. Jūsu gadījumā, ja piemēram, līgums tiek slēgts pašvaldības līmenī ar kādu citu iestādi izņemot skolu, vienalga katra skola, kurā viņš ņems dalību un sniegs atbalsta pasākumu, katra skola pati par sevi šo personu pievienos pati kā atbalsta personu. Un ievadīs pati par viņu arī, tā skaitā, visus ar darbu saistītos dokumentus, respektīvi līgumus un visu pārējo. Paldies, es sapratu. Tātad pedagogs ir piesaistīts konkrētai vietai. Paldies. Skola izglītības iestādē, kurā viņš sniegs atbalstu. Tad atbildot uz jautājumu, kā izglītības iestāde sevi var pievienot lomā individuālās atbalsta plāna izstrādātājs. Tas nav tas pats, ko tu stāstīji? Tātad izglītības iestādē individuālu atbalsta plānu sagatavotāju definē, ievada, noņem skolas atbildīgā persona. Tieši tā. Jautājums ir no Liena vēlreiz, tā ir tā pati? Es varu uzdot jautājumu? Jā. Man ir jautājums, tad es kā atbildīgā persona pati sev pievienoju arī kā individuālā plāna sagatavotāju? Ja jūs esat paredzējis, ka jūs šo plānu gatavoties, tad jā, jūs varat sevi pievienot arī kā, respektīvi, ja jūs nepievienosiet sevi kā individuālu atbalsta plānu sagatavotāju, tad jūs plānu sagatavot nevarēsiet, tikai viņu saskaņot ar savām funkcijām. Bet nav aizliegts sevi arī kā atbildīgo personu norādīt arī kā IAP sagatavotāju. Jā. Jautājums bija par to, kādu datni atvienot, jo neparādās, kādu dati atvienot. Ir komentārs, lūdzu, sniedziet mazliet plašāks, jo šobrīd ir komentārs ieķeksējot ķeksi, neparādās datne atvienot. Datne nav jāatvieno. Ja tiesības ļauj, datni var nodzēst, bet šobrīd to sistēma neparedz, un tas arī nav nepieciešams. Datni var samainīt, ja viņi ir nepareizi augšu pielādēt. Var pievienot vēl vienu datni, ja ir nepieciešams, pie kam neierobežotā skaitā. Jā. Labi, tā viduskurzeme, bet būtu ātri šo jautājumu, lai mēs varam mazliet iet uz priekšu, mēs jau esam mazliet iestrēgušie par pašu pirmās sadaļas viduskurzeme. Pauzējam un ķeramies pie nākošajās sadaļas. Viduskurzeme nerunā, un tad mēs ejam uz priekšu. Ingu, varbūt te to arī atbalsta personas kā. Es gribēju pajautāt, kā var atvienot, ja ir nepareizi pievienots, piemēram. Es te meklēju visādas iespējas, kā viņi noņem to pedagogu nostāju. Atvienot IAP sagatavotāju, piemēram? Atbalsta personās, piemēram. Es tur nepareizi ievietoju. Atbalsta persona nevar atvienot un nevar nodzēst. Atbalsta personu nav paredzēts dzēst. Pievienojāt, viss. Bet viņi jums netraucē, pat ja viņi ir pievienoti, viņi nav aktīvi, jūs no viņa, teiksim, viņu kā personu varat izvēlēties, izstrādājot individuālu atbalsta plānu, bet dzēst īsti nav nepieciešamība, jo tāpat jums saglabājas viņa kā vēsture, pat ja šī persona īstenībā vairs nestrādā jūsu izglītības iestādē, mums viņa saglabājas tā informācija, jo tajā brīdī, ka mums, piemēram, CEFLē ir jāsniedz kaut kādas, teiksim, ziņas par individuālu atbalsta plānu īstenošanu, vismaz mums sistēmā ir saglabājusies šī kā vēsturiskā piezīme. Cita lieta, ja ir kļūdaini ievadīt personas datu, mazums gadās ievadīts nepareizs personas, kāds informējiet savu sadarbības partneri, respektīvi mūsu koordinātoru par kļūdu, mēs to izlabosim. Jā, es ceru, mēs pamazām iesim uz priekšu. Tiem cilvēkiem, kuriem ir rociņas, lūdzu, varbūt ierakstiet, bet jautājumu mazliet plašāk, lai nav tāds izrauts no konteksta, lai uzreiz var atbildēt, un arī tie, kas skatās pēc tam ierakstu, var saprast, uz ko mēs sniedzam atbildi. Mēs droši vien dosimies šobrīd lēnām uz priekšu.
Jā, Ingus parādīs, kā pievienot atbalsta personu. Parādīs? Nē, es domāju, ka mēs parādīsim, kā mēs individuālo plānu veidojam, jo tas ir normāls un loģisks ceļš. Jā. Nav nekāda priekšdarba izņemot šo te iepu sagatavotāju norādīšanu, īsti nav jāveic. Un tāpēc iesim pakāpeniski. Labi. Tātad. Jā, es atvainojos. Es ļoti sen neesmu strādājusi. Tā. Es šobrīd kopīgoju ekrānu. Un tātad es esmu individuālā atbalsta plāna sagatavotājs. Jūs redzat, kreisajā pusē ir redzamas visas jūsu lomas. Ja jums ir 2 vai 3 lomas projektā, tad jūs tās visas 2 vai 3 lomas redzēsiet. Tātad es kā individuālais atbalsta plāna sagatavotājs ņemu sadaļu individuāli atbalsta plāni. Tā. Un tagad šeit mums jau ir vairāki sagatavoti, bet mēs sagatavosim tūlīt vēl vienu jaunu un uzspiežu pogu jauns. Un šeit ir 3 individuālo plānu, atbalsta plānu veidi, 3 moduļi. Lūdzu, esiet uzmanīgi, jo pirmajā modulī atbalsts paredzēts tikai tiem skolēniem, kas ir 9. klases otragadnieki. Ja jūsu novads vai jūsu izglītības iestāde nav iesniegusi datus, ka jums ir šādi izglītojumie, tad jums nebūs kvotas un šādu, pat ja jums tie bērni ir, jūs nevarēsiet šo plānu īstenot. Papildus tam papildināšu, ka šobrīd mums ir grozījumi, MK noteikumi grozījumi saskaņošanā, kur mēs paplašināsim šo mērķu auditoriju no 7. līdz 9. klases izglītojumiem, bet līdz ko tas tiks precizēts, paplašināts un papildināts, tā mēs noteikti jums sniegsim ziņu, bet šobrīd tiešām individuāli atbalsta plānu pirmajiem moduliem var sagatavot tikai un vienīgi 9. klašu nebeidzējiem. Tā. Vai otrgadniekiem. Tātad individuālai pirmais modulis paredz gan individuālo atbalstu kā konsultācijas, skolotāja konsultācijas tieši tajā mācību priekšmetā, kur skolēns ir nesekmīgs, gan arī atbalsts no psihologa, piemēram, pedagoga palīga un tam līdzīgi konsultatīvais atbalsts. Tā, tas ir par pirmo moduli. Šobrīd es rādīšu otro moduli, jo otrajā modulī ir paredzēts konsultatīvais atbalsts, un šis ir visuniversālākais modulis. Šis atbalsts der visiem skolēniem, sākot no 1. un beidzot 12. klasi. Tā. Tātad es uzspiedu sākt jaunu. Tā, skatāmies, kas mums ir jauns plāns tātad, un mums ir skola jau zināma un izglītojamo mēs pievienojam no VIS datu bāzes. Šobrīd mēs labi, es paņemšu no VIS. Tā, nu paņemsim Daugaviņu no 7. klases. Tā, pievienosim Daugaviņu. Tā. Tagad skatāmies sākuma datums un beigu datums. Sākuma datums, nu, varētu būt šodien. Sākuma datums iesatīsies automātiski. Beigu datums ir paredzēts, ka visi plāni notiek viena mācību semestra ietvaros, respektīvi šis pirmais mācību semestris beidzas 19. decembrī, tad visi plāni, kas šobrīd sagatavoti, beidzas 19. decembrī. Otrajā pusgadā tad atkal jaunus plānus vajadzēs veidot. Tā, tālāk mums ir statusi. Šī vairāk ir informatīva sadaļa. Tas, lai mēs apmēram zinātu, vai mēs kādiem cilvēkiem mēs sniedzam atbalstu. Ja jūs uzspiežat saņem atbalstu no citiem finanšu avotiem, ir vēl citi projekti vai arī valsts atbalsts, kur tiek finansēts. Ja? Tātad šeit arī parādās no kādiem avotiem
tiek sniegts atbalsts, tas ir ar domu, lai nebūtu finansējums. Piemēram, minētais Rihards Daugaviņš trešdien 8. klases 8. stundas laikā saņem atbalstu un skolotājs tiek finansēts no pašvaldības finansējuma. Tas nozīmē, ka no skola kopienā finansējumā trešdien 8. stundu viņš nevarēs saņemt. Tātad šie nav obligāti, bet noteikti ir obligāti izglītojumā stiprās puses. Šeit noteikti ir jāatrod to labo, ar ko mēs sākam. Protams, šeit nederēs ieraksts jauks, patīkams, skaists, skaista kleita, jauns uzvalks. Šeit tomēr tādu pamatotāku drusku varētu būt. Varbūt viņam patīk zīmēt, labi padodas dziedāšana, varbūt vēl ir kaut kādas lietas. Sasniedzamais rezultāts, vēlamais sasniedzamais rezultāts. Mēs pieņemsim, ka mums šobrīd bērnam ir konflikti ar klases biedriem, un tātad tas vēlamais sasniedzamais rezultāts noteikti nenotiek konflikti ar klases biedriem. Papildu informācija. Šis nav obligāts lauks. Varbūt jūs gribat kaut ko par ģimenes apstākļiem uzrakstīt, vēl kaut ko. Šo var papildināt. Tagad konflikti ar klases biedriem, un tātad ir jāpievieno risks. Kas tas par risku? Riska veidus mēs jau esam sagatavojuši. Kas tas par risku, ja viņam notiek? Konflikti ar citiem izglītojamajiem. Komentārs. Vismaz vienreiz nedēļā iesaistās kautiņā, piemēram, iesaistās kautiņos. Saglabāt. Tālāk mēs pievienojam plānam atbalsta personu datnes. Atbalsta personu datnes ir izveidota pirms tam skolotāja kartiņa, kurš atbalstīs, un šeit mēs pievienojam, noteikti ir pievienots līgums ar to skolotāju, kurš strādās, līgums vai vienošanās. Ja skolas ietvaros noteikti vienošanās pie esošā līguma, ja pašvaldība, tad varētu būt arī līgums ar pašvaldību. Mēģināsim saskaņot. Es mēģinu saglabāt to plānu. Izglītojumā stiprās puses ir tukšs. Es neko neesmu ierakstījusi. Tā zīmē, piemēram. Es uzrakstīšu īsi, bet, tad, kad aizpildīsiet, tur būs drusku pilnīgāks. Saglabāt. Saglabāju. Saglabāju un vērās cits plāns. Kur ir mans saglabātais plāns? Jauns plāns sadaļa. Nē, apakšsadaļa. Joprojām vaļā tevi. Bet kur pazuda tas plāns, ko es tikko aizpildīju? Ko tu tur darīji? Es ievadīju. Es nesaglabāju. Vajadzētu būt pie projektiem. Rekomends Rihards Daugaviņš ir projektos. Es esmu saglabājusi. Viss kārtībā. Tātad es esmu izdomājusi, ka visu, ko es varēju te izdarīt, es esmu izdarījusi, un tad es nosūtu saskaņošanai plānu. Tiešām vēlaties nosūtīt? Jā, vēlos nosūtīt.
Nepieciešams norādīt beigu datumu. Bet tad mēs norādīsim tā. Tagad man te beigas priekšā norādīsim. Tā, labi, norādīsim to 19. decembrī. Tā, nosūtīt saskaņošanai. Vēlams izmantot saglabāt pogu, bet šajā gadījumā būs ok arī. Jā, tā. Nav norādīts neviens atbalsta pasākums sistēma. Jā, tā. Man atbalsta pasākumu. Atbalsta jauns tātad. Speciālista konsultatīvais atbalsts, speciālists, tā labi, ko mēs te ir, pedagoga palīgs. Tā, lūdzu, šajā atbalsta veidā nenorādām pedagogu, jo pedagogs šeit nav paredzēts. Tā, uzreiz man parādās. Paņemsim šādu. Tā, paņemsim, cik stundas viņš strādās, 4 stundas un pamatojums uzlabot uzvedību. Tas arī tāds diezgan vispārīgs. Tātad man ir speciālista konsultatīvs atbalsts, 4 stundas. Tā, nu, mēģināsim tagad nosūtīt saskaņošanai. Jā. Tā. Tā. Ne visām personām ievadīti derīgi projekta dati. Tātad šeit es atbalsta personu neesmu ievadījusi. Respektīvi. Atbalsta persona ir norādīta, bet atbalsta persona nav ievadīta līguma. Respektīvi, tas stāsts ir tāds, ka tikko jūs mēģināt darīt kādu darbību un jūs kaut ko neesat izdarījuši, jums sistēma pati pateiks priekšā, kas ir jādara un uzmanīgi jālasa sistēmas paziņojumi, kas nav izdarīts. Es atvainojos, lūdzu, vēlreiz var atkārtot, kas nav ievadīts. Jūs vīrietis teica, nav ievadīti līgumi? Nu, nospied lūdzu vēlreiz pogu un izlas paziņojumu. Jā, vēlreiz nospiežu pogu un tā, viņš prasa, vai patiešām es vēlos saskaņot. Jā, tātad ne visām atbalsta personām ir ievadīti, tā, vēlreiz izlasīsim, derīgi projekta līguma dati. Tātad nav ievadīti līguma dati šeit. Un tas nozīmē, ka mums jāatgriežas pie īstenotāja kartītes. Un Ingus tagad mums pastāstīs, kā veido projekta īstenotāja kartīte. Labi, jebkurā gadījumā saglabā lūdzu. Labi. Bet tu jau esi saglabājis. Jā. Tagad man tikai arī jāsaka, es pārņem grožus, lai notiek. Paldies, Ingu. Paldies tev. Ejam tālāk. Tā, kopīgot. Kopīgot loku. Tagad tev tikai man ir jāpasaka, par kuru plānu ir runa, jo tu darīji, vai es nedarīju. Tā, kurš bija plāns? Plāna numurs? 0037. Mums savā saziņā arī mēs, kad runājam savā starp projekta koordinatoriem, parasti neminam arī bērnu vārdus, uzvārdus, tikai plāna numurs. Tieši tā, un galvā arī numuru izmantot ir daudz ātrāk un ātrāk. Tātad es atradu plānu. Tā, redzu, ka man ir norādīts atbalsta pasākumā atbalsta persona, Ivars. Un redzu, ka blakus Ivaram ir tāds lodziņš, kurš saucās derīgs. Derīgs tieši konkrēti projektā atbalsta pasākumu sniegšanas kontekstā. Respektīvi, vai viņam ir derīgi līguma dati vai nav. Tas ir tieši tas, kur sistēma pārbaudījumi, par ko viņi uztraucās. Un ja šis ķeksīts te nav ielikts, tad tas jau vien norāda, ka kaut kas nav uz šo brīdi ar viņu līguma datiem. Vai nu tie līguma dati, kas ir ievadīti iepriekš, viņi vairs nav aktuāli un nav derīgi, respektīvi līgums ir beidzies.
vai viņš kā šajā gadījumā visticamāk vienkārši vēl nav ievadīts. Tāpēc mēs ejam uz sadaļu pedagogi, meklējam rokā Ivars, taisam vaļā viņa kārtību. Un sadaļā par sadaļu amatu mēs neuztraucamies, tāpēc, ka šo sadaļu mēs izlabot tāpatam nevaram. Tā ir sadaļa, kas automātiski aizpildās no visa, saņemot datus par personu, bet par cik mūsu projektā atbalsta personu var arī nebūt skolā nodarbināta persona. Tāpēc ir iespēja ievadīt viņu šeit arī pilnīgi no nulles, bet tad šie amati tur būtu tukši. Bet par to nevienam īstenībā jāatraucās nav, kamēr netiek prasīts finanšu atskaiti. Mūsu gadījums, par ko mums šobrīd ir jāuztraucās, lai IAPS sagatavošanā visu nodrošinātu, ir ievadīt šo datnu pielikumu. Un te ir divi varianti. Vai mēs ievadām atbalsta personu datnu pielikumu, kas attiecās tieši uz personu strādājot darbā, vai tas ir pamatlīgums, vai te ir kaut kāda papildus datnes, kas ir nepieciešams, vai kaut kādu nolūkam vai mērķim. Uz mūsu projekta atbalsta pasākumiem tas neatiecās. Mēs fokusējamies uz atbalsta personas līgumu vai vienošanos projektā. Tāpēc šajā gadījumā šis ir obligāts, kam ir jābūt. Cita lieta, šeit atkal ir divas iespējas, divas izvēles. Vai tas ir atbalsta personas darba līgums par dalību projektā, vai tas ir atbalsta personas vienošanās par dalību projektā pie esošā darba līguma. Es ceru, ka man nav jāskaidro, ko šīs divas lietas atšķirās, jo es droši vien nemācēšu īsti paskaidrot, bet dalībniekiem un semināru dalībniekiem droši vien tas viss ir saprotams. Jebkurā gadījumā abi šie līgumi vai vienošanās ir derīgi priekš tam, lai strādātu mūsu projektā un varētu sniegt atbalsta pasākumu. Galvenais, lai tiktu norādīts viens no šiem veidiem, tiktu norādīts, no kura līdz kuram datumam šis līgums vai vienošanās ir spēkā, kas gan nav obligāti, bet ļoti, ļoti vēlams. Es saprotu, ka lielākoties visticamāk būs terminēts šie līgums un nestrādā viņa no laika gala līdz pasaules galam, bet sistēma arī to sapratīs. Galvenais, kas mums šeit ir jāizdara, mums ir jāaugšu pielādē datni. Tātad mēs tur kaut kādu datni, šobrīd kaut kādu pievienoju, ja. Jūs pievienosiet konkrēti, ieskanētu viņu dokumentu, vai tas ir līgums vai vienošanās pie esošā līguma. Protams, nav obligāti, bet vēlams norādīt dokumenta numuru. Stundas tarifa likme var nenorādīt, ja tas neatiecās uz diviem ļoti specifiskiem mūsu atbalsta pasākumu veidiem. Tas ir uz ergoterapeitu, uz diviem specifiskiem speciālistiem, uz ergoterapeitu un uz surgatovu. Viņam ir piemērots viņu līgumā norādītās stundu tarifu likmes. Citos gadījumos šī likme mums neinteresē, jo mēs pie plānotā aprēķina un pie darba uzskaitas aprēķina izmantojam vienas vienības metodikā apstiprināto stundu tarifu. Jums tas koncerts bija saproti, skaties, un šī ir rītdiena. Kas ar šito visu? Kam tas ir jāreģistrē? Vai tas ir mums domāts, vai jums ar mikrofonu ieslēgt Linda, Anita? Jā, bet es arī jautāju, kas šo visu dar, kam tas ir jāpildu šitā kartī? Kartiņa, kam ir jāpilda? Individuālā plāna sagatavotājiem. Kādam sagatavotājam? Tas, kas sagatavo tos bērniem, tos plānus, un arī tas skolotājs, tad sanāk tā, ja tas ir viens un tas pats cilvēks, tad viņam ir jāizpild gan plāns, gan kartīts, gan viss pa sevi, un arī jāvada tās stundas, tā saprot, jā? Vai kā tas ir domāts? Jā, tieši tā ir domāts, jo sistēma... Skola var sadalīt. Skola var norādīt vairākus individuāli atbalsta plānu sagatavotājs. Viens, piemēram, var būt atbildīgs tikai par kartiņu sagatavošanu, otrs par individuālu plānu, kā atbalsta. Nedaudz precizēšu. Ja skolā ir norādīts vairākas individuāli atbalsta plānu sagatavotāji, tad katrs individuāli atbalsta plānu sagatavotājs joprojām atbild par tieši tā plāna saturu, par kurām viņš ir sagatavotājs.
savukārt par atbalsta personu un citu datu ievadu, tā skaitā atbalsta pasākumu īstenošanas grafikiem, atbild jebkurš no skolā norādītajām individuāla atbalsta personām, individuāla atbalsta plānu sagatavotājiem. Tas jau nav nopietni. Sanāk, ka katram skolotājam, ja viņš ir sagatavota plāna sagatavotājs un arī pats realizē plānu, tad viņam ir gan tas jādara. Es tā saprotu, Piedodiet, bet neviens cits to izdarīt nevar. Tikai no skolas darbiniekiem kāds var ievadīt šos datus. Un ārpus skolas ietvariem neviens šos datus ievadīt nevar. Individuāla atbalsta plāni paši neaizpildās. Vēl kādi jautājumi par šo? Jo mums jau tika pateikts, ka skolotājs pats veido atbalsta plānus. Iesim tā. Skaidrs, skolotājiem jāpilda. Es varu atbildēt uz šo jautājumu. Jūs skolā paši vienojaties, vai tas būs direktora vietnieks, piemēram, vai arī tas skolotājs, kurš strādā ar bērnu, tā ir jūsu skolas vienošanās. Jā, bet direktoru vietniekiem jau līgumu neviens neslēdz. Tikai ar skolotājiem. Līgumu slēdz tikai ar tiem skolotājiem, kuri reāli strādās ar bērnu. Skaidrs, bet viņiem arī jāpild kartiņa. Skola to pati nosaka. To nosaka skola. Tā, ja drīkst koncentrēsimies uz interaktīvā rīka darbībām un lietām, kas saistīti, ja ir papildus jautājumi, sevišķi, ja viņi ir vēl papildus tēmām, droši, kā jau vadītāji teica, iepriekš varat sagatavot šos jautājumus, varbūt, lai paliks laika, varam vēlāk apspriest, bet ideāli, ja rakstiskā veidā mēs varam sagatavot uz tām atbildes. Šobrīd ejam tālāk. Es ceru, ka par šo tālāk vēl jautājumi varētu būt. Ir? Es paskaidrošu, man jau ir saskaņoti 9 plāni. Es esmu gan koordinators, gan arī IAP sagatavotājs. Un pedagogs, kas vada konsultācijas, ir pavisam cits, bet visu kartiņu un visu informāciju sistēmā ievadu es kā individuālā plāna sagatavotājs. Un no pedagoga, kurš vada konsultācijas, es tik savācu darba tabeles un vienošanās un tādas lietas, bet visu to veids individuālā plāna sagatavotājs. Pedagogam sistēmā nav jāstrādā. Jā, īsos vārdos viss pareizi, kā jūs teicāt. Jā. Tā, labi, tātad mūsu uzdevums šobrīd bija šīm te vienīgiem pedagogam, kas bija norādīts plānā, ko Ingūna sagatavojas, ievadīt šo te līgumu. Ilgi mēs par to runājām, bet izdarījuši to ātri īstenībā. Labi, taisnēs viņu ciet, iesim atpakaļ uz plānu numurs 37, mēģināsim viņu atkal sūtīt uz saskaņošanu. Tad mēs arī par mazajiem knifiņiem parunāsim nedaudz. Ir tāda viena lieta, ja, piemēram, šobrīd ir ļoti mazs ekrāniņš, man visam nepietiek vieta, es varu izmantot šo te stūra podziņu, kas tautā tiek saukts par hamburgeru, ar kuru palīdzību es galveno izvēli varu mazliet aizvērt ciet uz kādu brīdi un atļaut sev vajadzīgiem datiem parādīties uz visu ekrānu. Tagad es redzu savu plānu un sūtu viņu saskaņošanai. Viņš atkal man jautā, vai es tiešām to vēlos darīt. Es saku jā, un tavu brīnumu viss notika. Mans plāns tika aizsūtīts saskaņošanai. Droši vien darbiņš tagad ir atbildīgai personai. Mēs demonstrējam šo nākošo Igūnu? Nē. Tu pārņem vadību? Jā, es šobrīd pārņemu laikam vadību un nākamais tātad šis bija individuālais plāns individuālām nodarbībām. Nākamais, kas varētu būt, ir plāns, kas ir grupu nodarbībām. Grupu nodarbības paredzētas pirmajā mobilī mācību priekšmetā, respektīvi matemātikā, piemēram. Jūs varat grupā apvienot 2-3 bērnus. Skola kopienā izpratnē grupa ir 2-3 nevairāk bērni. Tas pats notiek arī ar lasīšanas nodarbībām. Un lasīšanas nodarbībās, lai būtu
ērtāk apvienot bērnus grupā. Mums ir sagatavots tātad mēs esam sagatavojuši vadlīnijās ir lasīt prasmes izvērtēšana 1.–3. klasē. Ļoti laba tabula, aizpildot šeit saliekot ķekšus virtuāli vai reāli. Tātad jūs jau varat redzēt skolā, kādi bērni jums varētu tikt apvienoti vienā grupā, 2–3 cilvēki grupā. Lasīt prasme ir paredzēta gan individuālās nodarbības, gan grupu nodarbības. Individuālās nodarbības tas ir bērniem ar nopietnākām problēmām, ar nopietnākiem traucējumiem, un tas ir vienīgais punkts, kurā mēs lūdzam arī pievienot failu, kas ir speciālista atzinums vai komisijas atzinums. Ja tā ir grupas nodarbība, lasīt prasmē nekādi atzinumi, nekādi papildu faili nav, nekādi papildu dokumenti nav nepieciešami. Tātad grupu nodarbībām izvērtējam lasīt prasmi, atgriežamies pie plāniem. Atvainojas. Pie koordinātora nokļuva. Tā ir, kad vairāki plāni tiek Tā ir. Nē. Tomēr pie vadītāja izmeta mani. Tā, vienu mirkli. Ielogošos kā. Tā. Šobrīd mans uzdevums ir parādīt, kā tiek veidotas grupas. Tātad individuāli atbalsta plāni, izvēlos individuāli atbalsta plāni un izvēlos tātad individuāla atbalsta plāns lasīt prasmes veicināšanai. Lasīt prasmes veicināšanai, tāpat kā iepriekšējā plānā, tātad šeit ieķeksējam to, kas mums ir nepieciešams, tā beigu datumu noteikti man neļaus sistēma saglabāt, ja es neievadīšu beigu datumu. Saglabāt ļaus, bet neļaus nosūtīt saskaņošanai. Tā, man priekšā ir izlastis mūsu loks, un es aizziņu. Tā, beidzot, es tiku klāt, jā. Tā, uzliksim mēs te decembri arī. 19. decembris, maģiskais skaitlis, maģiskais datums, 19. decembris, tā. Un tātad es sāku pievienot skolotā bērnu, tas būs jauns plāns, izglītojumu pievienoju, tā, paņemsim izglītojumu ānis. Atkal loks ir priekšā. Paņemsim ieklubētus no vīs. Es te ieteiktu, lai mums būtu eksperiments tieši izmantot pedagogu, jau esošu pedagogu, lai mēs varam nodemonstrēt arī grupas izveidošanu ar esošu pedagogu Agnese Gailitis. Pagad, bet es vispirms izvēlēšos bērnu. Okay. Tā, izvēlos bērnu, kas ir, tā, paņemsim no vīs un paņemsim tā. Pie bērniem. Jā, paņemsim 2. klasi, piemēram. Tā. Jānis
2. klase, sasniedzamais rezultāts. Tā. Pirms tam mēs viņam esam izveidojuši, aizpildījuši to viņa lasīt prasmes novērtējumu. Un tātad šī pati anketa ir ievietota arī šeit. Pirms mēs rakstām, mēs varbūt tomēr saliekam tos punktus novērtējuma viņa lasīt prasmē. Tātad tikai sākuma skaņu. Es neesmu logopēds un speciālists galīgi, tā kā šeit es galīgi tā šoreiz uz dūlo. Tā, paņemsim tā. Labi. Tātad es aizpildīju. Un tas, kam mēs pievēršam uzmanību, kad skatāmies plānus, vai šī te daļa atbilst šai vēlamai sasniedzamo rezultāts. Ja es šeit uzrakstīju, nespēju atbildēt uz jautājumiem un vēlamais sasniedzamais rezultāts būs runā publisku runu 2 minūšu garumā, stipri šaubos, ka mēs tādu plānu apstiprināsim. Tātad plānam faktiski tam rezultātam ir jāatbilst šīm te daļām, ko mēs esam atzīmējuši kā problemātiskās daļas. Tātad šeit es pagaidām tests ierakstīšu. Tā, stiprās puses tāpat kā iepriekšējā. Noteikti būs stiprās puses, vai kluss, vai mierīgs, vai labprāt sarunājas. Tā. Un pievienojam arī riskus. Ja mums neprot lasīt un lasīt prasmes, noteikti būs riska kategorija. Nepietiekami apgūsā alfabētiskais princips un fonika, piemēram, tā, un tas ar mācību vidi saistīts risks. Tā, komentārs. Tā. Šeit speciālisti noteikti zinās, ko komentēt. Tā, šādi. Un tātad skolotājs iesaka izmantot saglabāt pogu ik pa laikam. Labi. Jā. Fakad mēdz pārtraukt. Tā. Grupu lasīt prasmes nodarbības. Izvēlamies grupu, tā pedagogu, kuru tu man teiksi? Agneša Gailītis. Ir Agneša Gailītis. Jā, tā, un stundas. Un norādi 8, jo tas ir svarīgi. Jā. Ko var pēc tam? Ļoti svarīgi, lai sakristu pedagogs un stundu skaits, jo tikai pēc šiem principiem tad sistēma arī veidos grupu. Respektīvi, ļaus veidot, ja? Ja jums būs viens pedagogs un dažāds stundas skaits, tad sistēma neļaus veidot grupu. Respektīvi, ja jūs ar 2 bērniem sākat strādāt 1. decembrī, tad līdz 19. tam pašam skolotājam ar tiem pašiem 2 bērniem arī būs jāstrādā. Tā, pamēģināsim saglabāt. Tā. Specialitāte, pirmais noteikti. Jā, un specialitāte. Tā, pieņemsim, ka bibliotekārs varētu vadīt šīs nodarbības. Nē, izvēlies lūdzu pedagogs, lai mēs varam grupu izveidot. Labi. Tā. Kur man jāspiež? Klikšķina virsū. Jā, pedagogs. Labi. Tā. Tātad vienam bērnam ir saglabāts. Un es vēl nesūtu saskaņošanai. Kas tad tur palika vēl? Man vēl viens bērns ir jāievada, lai būtu. Viens jau bija priekšā, tāpēc es tev teikšu. Bija priekšā. Varam vēl 3. uztaisīt, lai varam vēl paeksperimentēt ar grupu. Es domāju, ka mums laiks iet uz priekšu. Nezinu. Labi. Jā. Nosūtīt saskaņošanai. Vai patiešām vēlaties nosūtīt saskaņošanai? Projekta līguma dati nav ievadīti atbalsta personai. Labi, es tikko ievadīšu. Ievadīsi. Jā.
Par šo daļu, es domāju, vai ir jautājumi kaut kādi par grupu nodarbībām? Bet nesūtu viņu saskaņošanai, jā? Tāpēc, ka mums ir vēl grupi jāizveido. Jā, jā. Vai šobrīd kolēģiem pie saviem datoriem ir kaut kādi jautājumi? Mums ir jautājumi. Gunta, es redzu, ka jūs neesat nolaidus rociņu. Es dodu jums vārdu. Gunta, jūs vēl jautājums ir aktuāls, vai mēs dodam tālāk? Kas pa Guntu? Jūs pārcelt āboliņu, jā. Gunta āboliņu. Nē. Nav man. Es nezinu, kā viņi noņemt noslokam. Olga, tā, es neredzu pilnu uzvārdu, bet Olga, tā mirklīti, kā es redzētu pilnu uzvārdu, Zaica. Vai jums ir jautājums par šobrīd pārunāto? Jā, man ir jautājums. Kas ir tas, kas jūs sakat saskaņot? Kas saskaņo šitos individuālos plānus? Jā. Tā tad saskaņo. Pirmais līmenis ir skolas līmenis, respektīvi saskaņo skolas atbildīgā persona. Otrais līmenis ir novada vai pilsētas atbildīgā persona, kas nav profesionālās izglītības iestādēm, šis izkrīt. Tālāk plāns nonāk pie projekta koordinātore, kas šajā gadījumā esmu es, kas ir reģionālais koordinātors. Mēs uzmanīgi skatāmies, vai ir pievienoti līgumi, vai līgumos ir pareizās summas, vai tas atbalsta personas nosaukums līgumā ir tas, kas ir paredzēts atbalsta plānā. Tad mēs uzmanīgi skatāmies, vai sasniedzamais rezultāts atbilst riskam, vai kā šajā gadījumā, vai sasniedzamais rezultāts atbilst tām lasīšanas problēmām, kas ir norādītas. Tātad koordinators un tālāk pēdējais, kurš saskaņo, ir projekta eksperts. Līdz ko projekta eksperts ir saskaņo. Kur vai atbildīgā persona, kur var redzēt plānu, kā mēs varam redzēt, ka viņš ir nosūtīts saskaņošanai? Kur to var ieraudzīt? Sistēmā var redzēt, ka plāns ir saskaņošanā un pie kā plāns ir saskaņošanā. Līdz ko viņš ir nosūtīts, tā konkrētā persona, kurai ir nākošai jāskaņo, var sistēmā redzēt, ka viņai skaņošanā ir nosūtīts konkrēts plāns. Kurā vietā to var redzēt? Vai es esmu projām, mans ekrāns ir redzams? Jā. Tātad izglītības iestādes vadītājs, un šeit ir individuāli atbalsta plāni. Un šeit jūs redzat status, šeit ir pārskatīšanā, izvērtēšanā, direktora saskaņošanā. Direktora saskaņošanā, tātad, direktors ir atbildīgā persona, ja? Tas nozīmē, ka es kā direktors uzklikšķinu, ja? Izlasu, paskatos, ko es te varu ieraudzīt. Paskatos līgums, vai pareizais līgums ir pielikts klāt, un ja mani viss apmierina, tad es spiežu saskaņot, vai ja mani neapmierina, tad es spiežu nesaskaņot. Tātad šoreiz es kādu... Var redzēt to līgumu, ja, piemēram, mums neslēdz skolā līgumu. Kā es varu redzēt, vai pareizais līgums ir klāt? Tādā gadījumā jūs neskatāties, tad to pievienos nākošā persona, kura saskaņo, vai tas ir izglītības iestādes atbildīgā persona, tad tā skaitā tas var būt arī direktors, vai tas ir pašvaldības pārstāvs pirms saskaņošanas. Viņiem arī ir tiesības pievienot. Man ir jautājums, sakiet lūdzu, vai tos plānus izveido tas skolotājs, kas viņiem arī pasniedz tās mācības, tos atbalstus? Nevienmēr, bet var. Vēlreiz, tātad tā ir skolas pašas iekšējā vienošanās. Ja jūs vienojaties, ka tas skolotājs, kurš vadīs nodarbības, tas arī izveido plānu, tad tas tā notiek. Ja jūs vienojaties citādi, protams, persona, kas strādā šajā skolā.
Jā, Ingūna, vai tu vari atbildēt, man vienkārši baigi arī jāraksta, pēc tām datnēm, kuras ir obligāti jāpievieno? Kādas datnes ir jāpievieno sadaļā datnes? Tā, datnes, pie datnēm mēs, kā obligātās divas datnes ir tātad skolotāja līgums, jeb atbalsta personas līgums, un otra obligātā datne ir tad, kad bērnam ir individuālās lasīšanas nodarbības, ir speciālista atzinums. Šīs ir divas obligātās datnes pie plāna veidošanas. Pārējais nav obligāts, un mūsu politika ir neuzkrāt liekus datus, respektīvi to, ka mums obligāti nav vajadzīgs, labāk nepievienot. Protams, jums pārējiem dokumentiem, kā vienošanās ar izglītojamo, kā vecāku iesniegums, tiem dokumentiem ir jābūt skolā un jāspēj uzrādīt, ja tāda nepieciešamība rodas. Tātad datnēs mēs pievienojam visus pamatojušos dokumentus individuāla atbalsta plāna izstrādēji, bet tad bija vairāki jautājumi, lasīt prasmes veicināšana, individuālais atbalsts, kas ir. Tur gan mēs pievienojam predmetu komisijas atzinumu vai speciālistu atzinumu, jo tas ir pamatojušais dokuments, lai nodrošinātu individuālās atbalsta individuālās nodarbības lasīt prasmes veicināšanai. Vēl ir izņēmuma gadījums, par kuru mēs droši vien iespējams varbūt vēlāk runāsim, bet tajā gadījumā, ja bērnam ir pagarinātais mācību gads, tad ir direktora rīkojums, kurš ir pamatojušies dokuments, kā konkrētam bērnam ir pagarināts šis mācību gads, un arī šai pagarinātā mācību gada ietveros mēs no projekta atļaujam sniegt šo atbalstu konkrētajiem bērnam, bet tad ir jāveic grozījumi individuāla atbalsta plāna īstenošanā, un šis rīkojums ir jāpievieno kā pamatojušies dokuments, kādēļ mēs varam pagarināt arī šim bērnam atbalsta sniegšanu arī vasaras mēnešos. Vai ir atbildēts uz šo jautājumu? Jā, droši vien par šobrīd mēs turpinām, mums ir divas lietas, droši vien ir grupas, jā? Vai grupu mēs izveidojam? Es parādīšu. Jā, un tad droši vien ir grozījumi individuāla atbalsta plānā, jo tur ir vairāki jautājumi arī par grozījumiem. Okay. Jā, vai tu pārņem ekrānu? Jā, mēģinu to darīt. Man ir jautājums, kā notiek jautājumu uzdošana? Tas, kas paceļ roku, vai tas, kas vienkārši jautā ekrānā jautājumu? Jo man ir jautājums, jūs varbūt esat izkoduši to sistēmu cauri no līdz. Es šobrīd iegāju sistēmā, man neviena poga nav aktīva. Varbūt man ir kāds cilvēks, kam es pēc tam individuāli varu piezvanīt un konsultēties, jo es saprotu, ka viss šeit ir speciālisti un visi zina un strādā. Es šobrīd atveru savējo pieeju, kā skolas koordinators, man neviena poga nav aktīva. Es vispār nesaprotu, ar ko man sākt, ar ko man beigt. Lienē, paldies par jautājumu. Šobrīd ļoti ceram, ka jūs sekojat tam, ka mēs dodu vārdu, tad tas arī uzdod savu jautājumu, bet atbildot uz jūsu jautājumu, tad katrā ziņā, ja jums šobrīd jau sistēmā uzrodas jautājumi, tad jūs varat sazināties mūsu projektā koordinatoriem un pašvaldību reģionālajiem ekspertiem, un viņi jums atbildēs uz visiem jautājumiem, jo katrā ziņā, tāpēc mēs arī mūsu mājaslapā sadaļā kontakti, kur ir nodalīta, norādīta arī konkrētie reģioni, kuriem tad ekspertiem jūs varat zvanīt. Un tas ir arī saistībā ar individuālu atbalsta plānu īstenošanu un dažādiem citiem jautājumiem, kas mums rodas projekta īstenošanas procesā. Olga, man liekas, ka es jums jau devu vārdu, bet jūs nerunājāt. Mēs nedzirdam. Mēs nedzirdam. Diemžēl nebūs, nevarēsim dzirdēt. Tā, nākošā ir Skaidrīte. Grigola? Nē, man roka, nezinu, kā noņemt. Man viss skaidrs ir. Tur augšā, tur pie rociņa jūs arī pielikt pat kā pacelt, tāpat arī nolaist. Nākošais ir tā, mirklīti, man pazuda viss. Laikam vairāk rokas nav, vai es neredzu vairāk rokas? Olga, mēs jūs nedzirdam, vai pastāv iespēja, ka jūs uzrakstat šo jautājumu grupā? Gundega ir roka. Gundega? Jā, Gundega. Jā, labdien, es vēlējos pajautāt
Par to datņu pievienošanu, tomēr tas IAP sagatavotājs, es sapratu šeit no kolēģi jau diskusijas, ka var būt arī 2 cilvēki, viens, kas pievieno tikai datnes, un viens, kas saturiski veido to plānu. Vai var būt tā, ka pašvaldības koordinators katrā skolā ir pievienots kā IAP sagatavotājs, kurš tad arī tās datnes pievieno, jo mums ir tā situācija, ka pašvaldība būs tā līguma slēdzēja, un līdz ar to, ja jūs gribat korektus datus un termiņā, tad tomēr tā atbildība būtu no tās puses laikam. Datnes pievienot var visos līmeņos, gan IAP sagatavošanas līmenī, gan saskaņošanas līmenī, kas ir gan izglītības iestādes atbildīgā persona, gan pašvaldības koordinators. Tā kā datnes var pievienot kā pamatošas datnes, un īstenībā saskaņošanas procesā Precizēt, un saskaņošanas, labi, tad precizēt. par kādām datnēm mēs runājam. Par darba līgumiem, Jā, okay, jā. Jā, par darba, es arī saprotu, ka tie ir darba līgumi, tad tie noteikti ir jebkurā saskaņošanas procesā, un īstenībā arī pašvaldības koordinators nevarētu saskaņot plānu, kuram nav pievienot pamatošie dokumenti, kas ir darba līgums vai vienošanās pie darba līguma. Ja runa ir par tām datnēm, kas pamato individuālu atbalstu plānu izstrādi, kā es jau iepriekš minēju, ir, speciālistu atzinumi, tad tos noteikti, mūsu, nevajadzētu laist tālāk šo plānu saskaņošanā, ja pamatošie dokumenti nav pievienot kā datnes. Paldies. Labi, Rucava. Labdien, jautājums ir sekošais. Ar ko atšķiras atbalsta persona no IAP sagatavotāja, jo viņi abi divi ir jāievada? Ja man IAP sagatavotājs izdodas kaut kādā veidā ievadīt šo cilvēku, tad atbalsta personas man neizdodas ievadīt. Atbalsta personas parasti atbalsta plānu izstrādātājs ir izvēlēties nav jauno sistēmas, tās, kuras jau šobrīd strādā skolā. Pašā sākumā seminārā mēs jums rādījām, ja šī persona nestrādā jūsu izglītības iestādē, tad viņi var pievienot kā jauns un ievedot informāciju par šo atbalsta personu, kura tad nodrošinās arī atbalsta sniegšanu individuālā atbalsta plāna ietveros. Paldies, bet diemžēl no sistēmas izņemt neko es nevarēju, man vienalga bija jāveido jauna persona, un tas šobrīd, ir tāds jautājums, vai tiešām visi būs jāievada kā papildus personas, jo izvēlēties man nebija no kurienes. No sistēmas personu izņemt ārā nav iespējams, nav paredzēts un arī nebūs. To mēs tur skaidrojam semināru sākumā. Divas personas ievadīt arī sistēma ļauj, un tas nav iespējams. Visās vietās, kur ir jānorāda persona, vienalga, vai tā ir atbalsta persona, respektīvi cilvēks, kurš sniegs atbalstu individuālu atbalstu pasākumu kontekstā, vai tas ir IAP sagatavotājs, kurš var būt vienlaikus arī pedagogs, kurš sniedz atbalstu, var arī nebūt. Tā skaitā arī pašvaldības koordinators, kurš arī var būt kādā, atbildot daļai uz jautājumu iepriekš sniegto, kad viņš var būt arī kādā izglītības iestādē, vai pat vairākās individuālu atbalsta plānu sagatavotājs. Persona vienalga datubāzē ir viena. Un jums viņa ārā nav jādzēš, un jūs to arī nemaz nevarat izdarīt. Cita lieta, ja ir kaut kādā brīdī personas dati, ievadīta nepareizi, respektīvi kļūdaini ievadīts personas kods. Tādā gadījumā tas nozīmē, ka pareizi personas kodu ievadīt uz citas personas, kā citu personu, jūs noteikti varēsiet, ja tādas datubāzē jau nav. Bet izlabot esošai, tad lūdzu informēt mūsu kontaktpersonu par to, par šo kļūdu, un mēs viņu labosim. Bet ārā jādzēš nav nekas. Viena lieta, jūs varat no savas skolas vai no izglītības iestādes atbalsta pasākumu, individuālu atbalsta plānu sagatavotāju sarakstu izņemt ārā kādu personu. Nevis nodzēst, bet izņemt ārā, lai viņš turpmāk šos plānus negatavo, piemēram. Paldies, to es redzēju, bet vienalga es pievienot, ierakstīt cilvēku, kuram tagad būs jāveic šis individuālais plāns, es nevarēju. Man bija vienalga jāievada manuāli viss, tā kā pa jaunu jāpievieno personu. Es varbūt runāju 3 reizes vienu un to pašu, bet es domāju, ka es noteikti nebūšu vienīgā, kura nevar no sistēmas dabūt ārā, lai varētu tas cilvēku sākt kaut ko aizpildīt. Vienu un to pašu personu 2 reizes ievadīt nav iespējams. Vadoties pēc personas kodu.
Respektīvi, sistēma nepieļauj 2 personas ar vienu to pašu personas kodu. Ja kaut kādas kļūdas dēļ kāds ir ievadījis nepareizu personas kodu, un viņš īstenībā pieder reālai personai, par to lūdzu mūs informēja. Ārā jāatdzēš nav neviena persona, un jūs to arī nevarat izdarīt. Kolēģi, man ir priekšlikums, lai mēs ātrāk virzītos uz priekšu. Ja jums līdzīga rakstura problēmas rodas, lūdzu uztaisiet ekrānu kopiju un sūtiet savam reģionālajam koordinātoram. Tad to bildi apskatīs vai mēs vai speciālisti un sapratīsim, kas tur notiek, kas par vainu. Ja? Tātad ekrānu kopija un sūtām e-pastā reģionālajam koordinātoram. Sākumā turpinam atbildēt jautājumu. Ja. Es domāju, es parādīšu, kā apturēt un sākt no jauna. Nē, tu man iedevi uzdevumu parunāt par grupas veidošanu. Tad es turpinu par grupas veidošanu. Nošārais tātad ekrāns man ir kopīgots. Grupu veidošana notiek sadaļās grupas pedagoga konsultācijas mācību priekšmetā un atsevišķā sadaļā grupas lasīt prasmes nodarbības. Par cik šīs abas lietas ir atšķirīgi veidotas, tad arī viņas ir jādefinē šīs grupas atšķirīgās sadaļās. Dosimies tagad pie lasīt prasmes, jo Ingūna iepriekš cītīgi sagatavoja dažus plānus. Mēģināsim izveidot grupu no sākumā 2 personām, pēc tam no 3 personām. Viens no pamatnosacījumiem, pareizi, ka to nosacījumu ir vairāk, bet pirmais nosacījums ir, ka šādas grupas mēs varam veidot tikai plāniem, plānos norādītajiem atbalsta grupu atbalsta pasākumiem, no plāniem, kuri ir labošanā, vai viņi vēl joprojām ir projekta stādījā, respektīvi sagatavošanā, vai arī viņi ir nosūtīti pārskatīšanā, ja ir nepieciešams veikt kaut kādas korekcijas. Par to mēs, protams, vēl papildus varam parunāt, kā tas notiek un kādos gadījumos tas varētu būt darāms un kā tas darāms. Šobrīd ir tā, ka ir izveidoti vairāk atbalsta pasākumi, kuri ir iekļauti dažādos plānos. Lai izveidotu grupu, ir viens no pamata principiem, kas ir obligāti jāsaprot, ka grupu, kā jau Ingūna minēja, var veidot tikai tad, ja ir runa par vienu to pašu atbalsta personu, un norādītais apjoms stundās ir vienāds. Respektīvi, grupu nevar izveidot, ja stundu apjomi ir norādīti atšķirīgi un dažādi. Grupu veidošana notiek ļoti, ļoti vienkārši. Mēs atrodam tos atbalsta pasākums, kuri ir jāsagrupē, ieklišķinam viņus, un ja sistēma saprot un redz, ka no šiem iezīmētajiem atbalsta pasākumiem var izveidot grupu, uzreiz rīkjoslā poga tiek aktivizēta. Poga izveidot grupu. Ja ir kaut kādi citi varianti, kādēļ šo grupu nevar izveidot, sistēma šo pogu nerāda aktīvu un grupu izveidot nav iespējams. Es, piemēram, mēģinu pievienot kaut kādu jau citai grupai pievienot atbalsta pasākumu, vai mēģinu iespējams limitu pārsniegt, ja? No 4 personām mēs nevaram veidot grupu, tikai no 3, vai arī te kādi citi iebildumi, kādēļ to nevar darīt. Šajā gadījumā grupu mēs varam veidot šeit vai no 2 vai 3 personām, un šobrīd uztaisīsim no 2. Es viņus iezīmēju, nospiežu pogu izveidot grupu, sistēma pārjautā, grupa specifiskā krāsiņā iezīmē kāda, ka ir izveidota grupa no šiem 2 atbalsta pasākumiem. Ja bija tāds jautājums, ko darīt, ja ir jāpievieno vēl viens bērns pie šīs grupas? Pirmkārt, tad, atgriežoties pie iepriekš teiktā, to var darīt tikai tad, ja attiec visi atbalsta plāni, kas ir iesaistīti šajā grupā, ir atgriezti pārskatīšanā. Respektīvi, ja plāns jau ir izpildē, vai arī viņš atrodas kādā no saskaņošanas stādījām, izmaiņas, tā skaitā grupu izveide, pārstrukturizācija nav iespējama. Ja tas ir izdarīts, ja plāns ir, vai nu viņš joprojām nav nekad arī bijis saskaņošanā, mēs joprojām runājam par projektiem, vai arī viņš ir atgriezts atpakaļ
atgriezt atpakaļ pārskatīšanā, mēs varam veikt izmaiņas. Lai veiktu izmaiņas grupā, piemēram, pievienot vēl vienu dalībnieku, jo piemēram, tas ir atļauts līdz 3, ja, tad mēs šo grupu izjaucam, uzklikšķinot uz jebkuru no grupas dalībniekiem. Pilnīgi pietiek iezīmēt tikai vienu, nav obligāti abas jāiezīmē. Poga atgrupēt ir aktīva, ja visi šie iepriekš manas nosauktie nosacījumi ir izpildījušies, nospiežu pogu atgrupēt, sistēma pārjautā, un atkal krāsa pazūd, un mēs redzam, ka šī grupa nav, grupas identifikators arī ir pazudis, mēs varam taisīt jaunu grupu. Tagad mēs iezīmējam 3 personas, no kurām gribam izveidot grupu, un izveidojam grupu no jauna. Izveidojās jauna grupa ar jaunu identifikatoru, bet tajā jau ir 3 dalībnieki. Īstenībā tas arī viss. Tagad mēs varam iet atpakaļ uz individuālā atbalsta plāniem. Ingūna sagatavoja 38. Ja? 38. pēdējais plāns bija. Un mēs viņu varam sūtīt uz saskaņošanu. Sistēma veids veselu virkni kurā mēs jau bijām iepriekš sadūrušies par beigu datumiem, par ievadītajiem komentāriem, rezultātiem, par aizpildītajām lasīt prasmes anketām, par, kas tur vēl bija, riskiem ir jābūt norādītiem vismaz kādam, ja ir jābūt sastādītam plānam kaut vai vismaz no viena atbalsta pasākuma. Šajā gadījumā, par cik runa bija arī par grupu nodarbībām, sistēma vēl paskatās, vai pat tiešām norādītajām grupu nodarbībām ir grupa izveidota. Ja viss ir izdarīts, tad mēs redzam, ka plāns ir aizgājis direktoram saskaņošanā. Un tā IEF sagatavotājs sako savā IEF sarakstā, redz visu laiku savu plāna saskaņošanas gaitai. Individuālā plāna saskaņošanas vēsture, visi notikumi, kas ir saistīti ar saskaņošanu vai kaut kādām problēmām, kur viņš nav bijis saskaņots, tā skaitā ar komentāriem, kādēļ, ir redzama apakšsadaļā, kas saucās vēsturi. Iespējams, mēs viņu drīz pārsauksim par saskaņošanas vēsturi, lai būtu pilnīga skaidrība. Un šeit ir redzams, kurā brīdī, kura persona, ko ar to plānu ir darījusi, vai viņš ir saskaņots. Ja viņš nav saskaņots, tad būs klāt komentārs, kādēļ nav saskaņots ar norādēm. Vēlāk mēs droši vien papildināsim ar iespēju veikt komentārus arī plāniem, kuriem viss ir nosacīta viss kārtībā un saskaņošana tiek veikta, bet ir nepieciešams vērst uzmanību kaut kādām atsevišķām detaļām, tad atsevišķi izdalot, iezīmējot šo te komentāru, šis komentārs šeit izceltā veidā tiks rādīts, un viņš būs pieejams visiem, kuri var strādāt un kuri redz šos individuālos plānus. Ingus varbūt paskaidro vēlreiz par tām stundām, jo, teiksim, šobrīd ir jautājums, kā ar stundām grupas dalībniekiem. Paredzētais kopums jādala uz visiem, vai semestrī, ja norādīts 10 stundas, tad katram grupā jānorāda 3 stundas? Tātad katrā individuālajā plānā stundas mēs norādām tik, cik ir paredzēts konkrētajam atbalsta saņēmējam, respektīvi bērnam. Ja viņam ir paredzēts 8 stundas, tad mēs arī rakstam 8 stundas. Un ja mēs pēc tam uzskaitām šīs stundas, respektīvi fiksējam īstenošanas grafikā pedagoga darbu padarīto, mēs arī tur uzskaitām stundas, un arī šeit, bet mēs uzskaitām pedagoga stundas, bet šeit individuālā plānā mēs redzam stundas, kas attiecās uz konkrēto bērnu. Respektīvi, ja ir notikusi viena nodarbība par 2 stundām, un nodarbības un grupā ir 3 bērni, tad katra bērna individuālā plānā šeit būs redzams, ka viņam tiek uzskaitīti katram pa 2 stundām. Un par to mums nav jāuztraucās, jo bērna kontekstā tas ir pareizi, bet runājot par summu, šeit ir nianse. Ja tā ir grupa nodarbība, tad gan plānotā summa, gan uzskaitītā summa tiek dalīta precīzi ar to skaitli, kas ir grupas dalībnieku skaits. Tāpēc, summējot šīs summas kopā, nebūs ne pārreikins, nebūs ne pārāk liela uzpūsta summa, viņa būs atbilstoši korekta. Bērna kontekstā, ja mēs runājam, bērns jau naudu nesaņem, bet viņa atbalsts izmaksas mēs šeit redzam dalītas precīzi uz tik, cik vēl citi bērni saņem šo atbalstu.
Vēl kāds jautājums par šo? Domāju, ka mēs turpināsim, jo mums laiks uz priekšu. Labi. Labi, Tāpēc atdodu grozu. Līga Ice, jums ir rociņi. Jā, labdien. Gribēju pajautāt, ja, teiksim, tie plāni jau ir saskaņoti un tā kā parādās izpildē, taču netika izveidotas šīs te grupas. Ko darīt? Nav tas, jā, ok, bet tas principā nav iespējams. Tas principā nav iespējams, tāpēc, ka pat pirmā līmeņa saskanošanā jūs nevarēsiet nosūtīt plānu, kurā ir paredzēts, ka ir jāsniedz atbalsta grupas veida atbalsta pasākumi, bet no viņiem nav izveidota grupa. Sistēma to principā jums neļaus darīt. Savukārt pēc tam nekādas izmaiņas vairs nav iespējams veikt, ne to grupu tur reformēt, ne izdzēst, ne pārveidot. Tikko kā viņš aizgāsies atskaņošanas darba plūsmā, tā šīs izmaiņas vairs veiktas netiek. Līdz ar to jūs atbildē savā ziņā nav jēgas. Nu, tas nozīmē, ka tas nemaz nav iespējams, teiksim, es kā koordinātors. Precīzi. Plānas, kamēr plāns, individuālais atbalsta plāns atrodās projekta statusā, tikmēr jūs varat tur veikt visādas izmaiņas. Jūs varat veidot un neizveidot līdz galam arī šīs te grupas. Bet saskaņot, aizsūtīt jūs šādu plānu nevarēsiet, jo sistēma jums to neļaus. Man ir precizējuši jautājums Ingusam. Tātad, jā, pašvaldība noraida šo plānu, un viņš atgriežas projekta statusā, vai tad ir iespējams šo pārskatīšanu? Tad ir iespējams no individuālām lasītprasmes nodarbībām izveidot grupas? Nē, pārveidot attiecīgo atbalsta pasākums nav iespējams, bet ir iespējams izdzēst. Mēs konstatējam, ka plānā nav nepieciešama vairs individuālā nodarbība, bet ir vajadzīga grupas nodarbība. Tad vienu veidu pasākumu mēs nodzēšam un tā vietā izveidojam citu. Tad tas ir iespējams tikai tad, ja vēl ir plāns saskaņošanas procesā un kāds no saskaņotājiem viņu var noraidīt. Tas nozīmē, ka es kā pašvaldības koordinators tās grupas neredzu, jo es varu saskaņot tikai katru plānu atsevišķi. Tieši tā, katrs plāns ir jāsaskaņo atsevišķi. Grupu saskaņošana nenotiek, un grupas nav jāapstiprina. Grupas izveido individuāli atbalsta plāns sagatavotājs. Paldies. Viktorija, uzvārdu neredzējuši, diemžēl jūs maziņā ekrānā esat. Jā, labdien. Man ir jautājums par tām naudas lietām. Tad, kad mēs veidojam tos plānus, tā summa, kas ir uzskaitās, tā ir tie 14,60 €, bet mums kvotu summa ir pavisam citādāka. Mums nav jāsatraucas par tām summām, kas parādās. Tas tiks atrunāts biežāk uzdotajos jautājumos, jo šobrīd mēs mēģinām saprast, kādā veidā mēs varam par individuāliem atbalsta plāniem iziet cauri, jo mums vēl ir ļoti daudz tādas sadaļas, kuras mēs fiziski neesam izrunājuši. Paldies. Jā. Es gribētu tagad kopīgot savu ekrānu. Ingūne turpina. Un gribēju vēl parunāt par tādu lietu. Jums ir izpildē plāns. Šeit man arī viens ir izpildē, un jūs tomēr kaut kurā brīdī saprotat, ka šis izpildē esošais plāns ir jālabo. Piemēram, maija vidū jūs saprotat, ka bērnam būs pagarinātais gads, papildu 2 nedēļas, ir direktora rīkojums par to, ka bērnam ir pagarinātais gads, un jūs tās 2 nedēļas, uz tām 2 nedēļām varat pagarināt arī individuālo atbalsta plānu. Respektīvi, tātad ņemam šo izpildē esošu plānu. Izpildē tas nozīmē, ka jau notiek, lai varētu pārveidot, teiksim, papildu stundas ielikt un tā tālāk. Plānu vajag apturēt, pamatojums šobrīd. Pagarinātais, tika direktora apstiprināts pagarinātais mācību gads, piemēram. Jā. Tātad apturam un tā viņš ir projektā tagad, jā? Nē. Un viņš ir apturēts, tas plāns, kas ir apturēts. Tā, pazuda. Bija tik viens rekl. Kurš tas bija?
Reklums. Bišķi uz augšu. Vēl uz augšu. Vēl uz augšu. Vēl uz augšu. Viss beidzās. 3,39. Tā. Ir klieti, Apturēts. Tā, reklums. apturēts, jā. Apturēts plāns, ir apturēts, un tātad vispirms ir jāaptur, un pēc tam ir jāatjauno šis plāns, jo kamēr viņš ir izpildē, jūs tur neko nevarēsiet labot. Tā, pamatojums, ierakstām pamatojumu, tātad pagarinātais gads, tomēr turpināsim, mēs ar bērnu strādāt. Tā, un šobrīd viņš ir status pārskatīšanā, un šajā brīdī mēs te varam arī kaut ko rakstīt. Kur te mums stundas ir papildu ielikt. Pie grupām nevarēšu. Es atvainojos, pie grupām nevarēs, jā. Tā. Katrā ziņā es gribēju parādīt to lietu, ka tātad, lai pagarinātu, lai veiktu labojumus plānā, tātad pirmais ir apturēt un otrais ir atjaunot. Bet tu nevar pievienot individuālās lasītās. Pievienot varētu vienkārši tā klāt pielikt vēl atsevišķu atbalsta pasākumus, jo grupas tad sanāk, tad būtu visiem trījiem, nebūtu, to mēs liekam individuāli. Tā, pievienosim, tā grupu ir, lasīt prasmes individuālais ir, varētu būt. Individuālās lasības mums vēl pievienosim individuālais speciālists, tātad jums jau uzreiz rāda, kas to var veikt, tā, cik mums te būs, teiksim, kādas 2 stundas pedagogu izvēlamies. Es ceru, ka tagad sistēma te ļaus man kaut ko darīt, jā, pamatojumu vēlams un saglabāt, arī tomēr saglabājam. Tad līdz ko ir papildināti un veiktie grozījumi, tā mēs atkal varam virzīt uz saskaņošanu. Bet tas atkal iet uz saskaņošanu. Kamēr nav saskaņot šis plāns, tikmēr jūs neko vēl nevarēsiet darīt. Tā. Vai mēs rādīsim, kā veidot atskaiti, kas ir... Jā, tie ir vēl bija jautājums par statusu. Vai status ir obligāti jānorāda izstrādājot individuālu atbalstu plānu, tad mēs norādam, ka status ir papildus informācija mums, kur jūs norādat, vai šim bērniņam ir papildus riski. Piemēram, viņš ir imigrants, remigrants, mazākuma tautības pārstāvis, viņam ir pētnieku komisija. Tie ir papildus riski, kas jau norāda, ka bērnam ir priekšlaicīga mācību pamešanas vai sociālās atstumtības risks. Tas nav obligāti aizpildāmais lauks, bet palīdzēs mums apkopot tos bērniņus, kuriem ir sniegts atbalsts, kuri ir īpašajā riska grupā. Un mēs vēl ātrumā varam atbildēt. Mēs centāmies iekļaut lielāko daļu no tiem jautājumiem, kas bija iesūtīti no interaktīvam rīkam lietošanas pamācībai. Bet... Tas ir vēl tāds. Jā, par ikmēneša atskaitēm. Tad tur bija jūsu jautājums, vai tā pati informācija, kas ir pievienota atbalsta pasākumu īstenošanas grafikā, vai tā pati ir jāievada arī sistēmā. Un mūsu atbilde, diemžēl, ir jā, jo tajā brīdī, ka skolas direktors apskatīs šo plānu, teiksim, atskaites saskaņošanā sūtīs vai pašvaldību pārstāvis, vai arī mēs. Šī ir paredzama informācija, lai ātrāk šo plānu varētu saskaņot. Ja mums ir jāskatās visi pielikumi, tad tas apgrūtina, teiksim, saskaņošanas procesu. Tas gan norāda, ka ir lielāks darbs tam, kas sagatavo šīs individuālās atskaites, bet te pašā laikā mums ir vieglāk arī sagatavot atskaites CEPLai un citiem uzraugošajām institūcijām pārstatājumi redzot, kādi atbalsti ir sniegti un kādā veidā ir mazināts šis priekšlaicīgi mācības pamešanas risks vai sociālās atstumtības risks. Tā, šobrīd es redzu, ir vēl rociņas Inga, Grundmane. Vai jūsu jautājums vēl ir aktuāls?
Jā, es vienkārši par šīm te grupām, grupu slēgšanu, tad plānu. Mēs plānojam profesionāla izglītībā meitenēm 3 matemātiku mācīt, līdz ar to, ja viņām visām vajadzīga matemātika, tā varētu būt grupa. Bet kas notiek, piemēram, ja kāda no viņām tiek, piemēram, martā atskaitīta, tad man grupas nav. Un ko tad? Nē, grupa turpina darboties, vienkārši sanāk, ja tie ir 3 vienā grupā, tad par to vienu, teiksim, grupa samazinās, bet tas nenozīmē, ka atbalsts pārāk. Jā, sapratu, paldies. Konkrētais plāns gan, tad līdz ar to būs jāaptur tas bērns, kurš, piemēram, atskaitīs, tad tam tiešām ir jābūt šī kā apturēšanai. Jā, nākošais tā. Sandra? Es vēlreiz paskaidru, Ingūna, runa ir par šo te brīd mans ekrāns, es ceru, ir redzams. Atbalsta pasākums. Jā, atbalsta īstenošanas grafiks, un strīds bija par šo, vai tiešām šis ir otru reizi jāievada atbildīgai personai. Atbilde ir, diemžēl, jā. Šeit ar roku ar kādu mērķi, tāpēc, ka ir atbalsta saņēmēja parakstu un atbalsta sniedzēja parakstu, un to elektroniski mēs nevaram iegūt, jā. Tādēļ, diemžēl, šis dokuments sanāk, ka dubultā būs gan sākumā uz papīra un pēc tam elektroniski. Jā, Sandra, es jums dodu vārdu. Jā, man līdzīgs jautājums varbūt ir par grupām. Tātad es pareizi saprotu, ja grupā ir, teiksim, 3 skolēni lasīt prasmē, un viens nav skolā, tad atzīmējās šajās lapās, kad sniegts atbalsts tātad šiem 2, tas nekas, ka nav tas 3, jo kopā vērtēs to kā grupas nodarbību skaitu. Tieši tā, jums varbūt parādzīgs nav, bet tieši citas skolas tā ir arī snieguši, kad, piemēram, grupā ir 3 izglītojumiem, bet viens, piemēram, vienā reizē ir slims, otrā reizē cits ir slims. Tāpat tā notiek grupas nodarbība. Pat, ja ierodās tikai viens izglītojumēs, tas tāpat skaitās, ka atbalsts sniedzējs ir sniedzis savu konsultāciju. Tā kā tas pilnīgi noteikti ieskaitās. Nekas tā datumā, viņš ir viens, bet grupas nodarbība notikusi. Un es ir vismaz viens izglītojumais, kuram ir tiekst atbalsts. Jā. Tā, nākošais. Nansija? Labdien! Sakiet, man ir tāds jautājums par individuālo plānu rakstītājiem. Kurā brīdī viņi tiek sistēmā iekšā, lai viņi varētu plānus rakstīt? Ja viņi ir ievadīti, vai man ir vēl kaut kas jāpievada klāt, jo viņi netiek sistēmā? Kas ir tas āķis? Kur ir āķis? Āķis tur nekur nav. Jautājums, kāpēc viņš netiek sistēmā? Ja viņš ir norādīts, ja konkrētā persona ir norādīta kā individuāla atbalsta plāna sagatavotājs, un viņa personas kods ir pareizs, tad viņš izmanto autentikācijas norādītās metodas, kādas ir šobrīd pieejams, un iet sistēmā un strādā. Ja viņš nevar iet sistēmā, tad lūdzu, dodat kaut kādu informāciju, kāpēc nevar ieiet, kur ir problēma, kādas ir kļūdas iespējamās. Iemesli var būt dažādi. Individuāla atbalsta plāna izstrāde sagatavotājiem piešķiršana, tā kā lietošanas tiesības piešķira izglītības iestādes atbildīgā persona. Jā, es tā arī to saprotu, un labi ir, es meklēšu, varbūt, kad es kaut ko ne to esmu ierakstījis, bet tā nav. Tāpēc meklēšu. Vai jums tā ir tā pati rociņa vai ir jauna? Raita? Jā, paldies. Es par finanšu atskaitēm gribēju saprast, vai pirmās finanšu atskaites mums ir jāiesniedz jau kaut kādā decembra sākumā, varbūt, ka es palaidu garām šo atbildi jau, vai tikai semestra beigās? Nē, par katru, teiksim, īstenoto mācību, teiksim, par katru mēnesi ir jāiesniedz atskaita, un to var ieslēgt līdz nākošā mēneša 10. datumam. Šobrīd es saprotu, ka mēs vēl neesam snieguši varbūt tik ļoti precīzi šo informāciju, bet tas turpmāk tā arī tiks īstenots, ka līdz par oktobrī jums vajadzētu iesniegt līdz 10. novembrim atskaita. Bet mēs tūlīt varētu parādīt, kādā veidā šī atskaita tiek sagatavota. Jā, paldies. Tas ir tā, mēs šobrīd pieņemsim, ja jūs iesniegsiet šīs atskaites mazliet vēlāk, bet turpmāk mēs tiešām cenšamies līdz nākošā mēneša 10. datumam iesniegt par iepriekšējo mēnesi. Tā. Kā notiek veikto darbu uzskaita?
ja galvenais jautājums ir iegūt vai atbilstošajā laikā finanšu atskaiti, tad no ko veidojās finanšu atskaiti? Finanšu atskaiti veidojās no šī kā reizi pedagogu uzskaitītā darba. Uzskaitīto darbu fiksē ar atbalsta pasākumu īstenošanas grafiku palīdzību. Visa dokumentācija, kāda viņam ir jāizstāsta un kas ir jāuzskaita, ir norādīta mājaslapā. Ideja tāda droši vien, ka visa mēneša laikā katrs individuālā atbalsta pasākumu sniedzējs fiksē šīs konsultācijas, šīs nodarbības, paņem no izglītojumā parakstu, ieraksta informāciju par nodarbībā notikušajām lietām un tā tālāk. Mēnesim tuvojoties beigām, kad šī lapa ir aizpildīta, viņi ir jāievada sistēmā, lai sistēma korekti var veikt darba laika uzskaiti. To dara sagatavotājs savā sadaļā atbalsta pasākumu īstenošanas grafika. Un tad lūk, šeit ir divi veidi grafika. Viena ir individuālo nodarbību un konsultāciju grafika, un viena ir izglītojamo grupu grafika. Viņi atšķirās pēc savas struktūras. Paraugi, kādiem viņiem ir jāizskatās, kā jau teicu, ir mājaslapā, tad attiecīgi arī šeit viņi ir jāievada atsevišķi. Tīri eksperimentu veidā vadām iekšā, vismaz divus mēģināšu ievadīt, ja? Tad mēs spiežam jauns, izvēlamies īstenošanas grafika veidu, šajā gadījumā pieņemsim individuālo. Izglītības iestāde man nav jāizvēlēs, es esmu ja es kā sagatavotājs esmu tikai vienā iestādē. Finanšu periods es izvēlos, ja man sistēma piedāvā izvēli no vairākiem veidiem, šis pats, cik esmu testa vidē, tad mēs to joprojām varam spēlēties arī vēl par oktobri, lai gan vienojamies, ka oktobra līdz 10. datumam, pēc 10. novembra vairs ievadīt nevarētu. Bet šobrīd es gatavoju atskaiti tekošiem mēnesim. Teorētiski viņu var sākt gatavot, respektīvi novembra atskaiti var teorētiski sākt gatavot no 1. novembra, bet droši vien praktiski visticamāk tas būs pašās novembra beigās vai pat pašā decembra sākumā. Nākošais man ir jānorāda, par kādu atbalsta pasākumu ir runa. Šeit sistēma automātiski rāda izvēli tikai no tiem atbalsta pasākumiem, tajos individuālo atbalstu, tikai tajos individuālo atbalsta plānos, kuri ir pieejami pēc visiem iespējamiem parametriem. Vai attiecīgais plāns ir īstenošanā, vai attiecīgā plāna beigu datums ir šī mēneša ietveros un tā tālāk un tā tālāk. Plus sistēma vēl pati seko līdzi, lai netiktu ievadīti vienam atbalsta pasākumam vairāk kā viens īstenošanas grafiks. Tāpēc šis saraksts sākumā viņš iespējams ir krietni garāks kādai skolai, kādai īsāks, bet viņš noteikti ir visgarākais pašā sākumā un attiecīgi katru saglabājot un ievadot katru īstenošanas grafiku, šī izvēle kļūst arvien īsāka un īsāka, kamēr beigās izvēles nav nekādas. Šobrīd es izvēlos pieejami atbalsta pasākumu. Sistēma automātiski aizpilda visus pārējos datu laukus, kas ir vajadzīgi priekš informācijas korektuma. Tas ir par pasākumu, par atbalsta saņēmēju, par atbalsta personu. Tāpat arī viņa dinamiski rāda uzskaitītās stundas šajā mēnesī, rāda arī atlikušās stundas, kas ir palikušas no plānā norādītajām stundām, mīnus uzskaitītās stundas, automātiski sarēķina arī summu, ņemot vērā mūsu iepriekš minētos parametrus, likmi un tā tālāk. Un tālāk es ievadu grafiku. Atkarībā no tā, cik daudz dienas ir fiksētas manā īstenošanas grafikā, tik rindiņas man arī ir jāievada. Norāda datumu, kas ir tā mēneša ietvaros, par kuru es taisu atskaiti. Te ir viena maza nianse, ka automātiski atbalsta persona ir tā pati, kas ir norādīta atbalsta plānā, bet ja gadījumā šī persona aizvieto kāds cits, tad es varu izvēlēties viņu no atbalsta personu saraksta, kas ir
definēts konkrētā izglītības iestādē. Bet tie, es ceru, ir ļoti atsevišķi gadījumi, izņēmumu gadījumi, bet iespēja to darīt ir. Tad es norādu, cik stundas konkrētajā dienā tika darīts, cik stundas tika veikta konsultācija vai attiecīgais atbalsta pasākums. Un šobrīd mēs lūdzam norādīt arī to informāciju, kas ir paraksta lapā ierakstīta manuāli, ievadīt viņu arī šeit. Bet, jā, cerams, ka 1:1, lai mums ir informācija par to, kādi atbalsts konkrēti pasākumi ietvaros tika sniegti šajā konkrētajā dienā. Ievadīšu 2 datumus, lai ir bišķi vairāk nekā 1. Pieņemsim, ka arī tajā dienā arī 2 stundas. Sistēma automātiski rāda, cik ir palikušas stundas. Labi, ja viņas ir tik ļoti, ļoti strādāts, nepalika neviena stunda, arī ievadam saglabājam. Un saglabājam. Principā par vienu atbalsta pasākumu vēl esam ievadījuši. Un vēl obligāts nosacījums, obligāts ir jāpievieno mūsu pielikumu, jāievada, jāaugšu pielādē noskanētā vai nofotografētā datne. Respektīvi tas, ko mēs tikko savadījām, tam arī jābūt datnē, no kuri... Jā, lai var pārliecināties par to, ka tiešām savadītās stundas atbilst lapā ar parakstiem lapā fiksētajiem. Tad, kad tas ir izdarīts, un viss šeit ir pilnīgi kārtībā, mums tāds šķiet, mēs varam viņu nosūtīt apstiprināšanai skolas atbildīgajai personai, izglītības iestādes atbildīgajai personai. Un tur tā ideja ir tāda, atbildot jau uz kaut kādiem nākošiem jautājumiem. Ja atbildīgā persona vēl nav iekļāvusi savā finanšu atskaitē šo konkrēto īstenošanas grafiku, mēs varam viņu labot, bet pirms tam atceļot šo nosūtīšanu. Tādā veidā. Viņš atkal atgriežas man atpakaļ, bet tas ir pie nosacījuma, ja izglītības iestādes atbildīgā persona viņu nav apstiprinājusi. Kamēr viņa nav apstiprināta, mēs to varam darīt. Varam atkal nosūtīt atkārtot viņu apstiprināšanai, ja gadījumā tur bija jāveic kaut kādas korekcijas, tur jāpievielo vēl kāda diena vai kaut kāda stundas jāpalabo. Lieka piebilstas, ka nosūtīšana nebūs iespējama, ja nebūs pievienota datne. Ja? Tā, tas apmēram arī viss. Varam uztaisīt vēl vienu īstenošanas grafiku. Domāju, mums laiks jau priekšu. Labi, ātrumā parādīšu, kā tas izskatās grupai. Mazliet savādāk. Grupa izskatās šādi, bet ideja apmēram tā pati. Parādu šeit datumu. Saku, ka viņš tur strādājas veselas 6 stundas. Ievadu šo te tekstu. Pasaku, ok, saglabāt, nosūtīt apstiprināšanai. Ok. Tā, kas tur ir? Datni neesmu pievienojis, protams. Un pievienoju datni. Okay. Tā, nosūtīt apstiprināšanai. Viss. Tā, kas vēl nav labi? Jā, runa ir par 38. plānu, viņš nav izpildējis. Respektīvi, mēs nevaram aizsūtīt viņu, nevaram fiksēt stundu, nostrādātās stundas, jo plāns nav izpildēts. Tā viņš pagaidām tā arī paliek. Tad mēs redzam savus plānus, mēs redzam, ka tīri ir aizsūtīti apstiprināšanai, bet viens stāv sagatavošanai joprojām. Tāpēc, ka plāns nav izpildēts. To mēs pēc tam izdarām. Tā, ejam tālāk. Jā, es domāju, mēs jau tuvojamies beigām. Es šobrīd kopīgoju savu ekrānu, Ingūna runā. Un vēlreiz atgādināšu, ka mājaslapā Skola kopiena LV ir interaktīvā rīka lietošanas instrukcijas, kas ir tātad atsevišķi pašvaldību koordinatoriem, izglītības iestāžu atbildīgām personām un
plānu sagatavotājiem. Tātad šeit ir uzrakstīts viss, ko mēs šodien runājām. Plus, ja jums rodas jautājumi, ja tā semināra laikā runājām, ir kaut kāda lieta, ko jūs nekādīgi nesaprotat, nevarat atrisināt, ir kontakti. Vislabāk, ka jūs sazinātos ar savu reģionālo koordinātoru, uztaisītu ekrānu šāviņu, jeb ekrānu kopiju un e-pastā sūtītu, vai arī telefoniski. Kontaktu sadaļa. Dara, vai mums vēl ir kaut kas? Nē, vienkārši vēl skatot tos jautājumus, tad pie datnēm mēs varam pievienot tik, cik datnes mums ir nepieciešams. Ja ir vienošanās grozījumi pie darba līguma, pilnīgi noteikti varam arī pievienot tos. Datņu skaits nav ierobežots, cik jūs varat pievienot. Kas vēl ir vienošanās ar izglītojumā, nav obligāti pievienojamies dokuments. Tas ir dokuments, kur jūs uzglabājat savā izglītības iestādē, un tajā brīdī, ka mēs kā projekta pārstāvji braucam pārbaudē, tad tas ir dokuments, kuru jums ir jāspēj mums uzrādīt. Vai palika vēl tā, vēl pēdējais aplis, visticamāk? Es drīkstu piebilst. Jā. Es par mapītēm vēlos atgādināt, ka projektam skola kopienā ir jābūt atsevišķai dokumentācijai, lietu nomenklatūrai, jābūt atsevišķai mapītei, kur jūs glabājat projekta lietas. Tad pēdējais jautājums, vai līdz nākošā mēneša 10. datumam ieved tikai grafiku vai sagatavo arī finanšu atskaiti, tad pa katru mēnesi finanšu atskaiti tiek sagatavot atsevišķi. Mēneša beigās vai līdz nākošā mēneša 10. datumam finanšu atskaiti tiek iesniegti. Jā. Ātrais aplis izējiem pēdējais rociņas, kas ir pacelts. Sandra, jums ir jauna roka vai tā ir vecā roka? Tā, nav. Tā, Viktorija? Mums ir jautājums par stundas tarifa likmi atskaitēs, ko mēs ievedam. Jūs rādījāt 14,60. Katrai skolai taču būs citādāks tās naudas summas, jo mums ir jāsaskaņo ar tarifikācijas stundas vērtības likmi. Mēs to naudas summu mainam, vai kā tas notiek? Tad mēs 14,60 maksājam par katru bērnu, par katru atbalsta veidu. Tā ir likme, kuru mēs, vai pareizāk sakot, tā ir summa, kuru mēs pārskaitam par katru bērnu. Tik, cik jūs esat noteikuši šo tarifikāciju sev un likmi, tā ir katrai izglītības iestādēji atsevišķa. Jā, bet viņai ir jāsaskan naudas summai. Es šo arī nesaprotu, jo, piemēram, es atvainojos, bet man šis ir ļoti svarīgi, jo mēs jau stundas plānojam rīkā pēc faktiskās naudas, ko maksāsim pedagogam. Un ja sanāk tā, ka pedagogam, piemēram, maksā mazāk, un varētu sanākt tā, ka viņam, piemēram, Rīgas varbūt ļauj, es te fantazēju, 8 stundas pēc naudiņas, kas ir plānots, bet īstenībā viņam maksājot mazāk, viņš varbūt 9 stundas var novadīt. Un Rīgas parādīs, ka, piemēram, šī skola ir jau ar sarkanu kvotu, piešķirtā kvota ir sarkana, bet īstenībā viņiem varbūt vēl nauda ir, tā kā rezervē, jo viņi maksā mazāk vienkārši par vienu novadītu stundu. Tāpēc man vienkārši liekas, ka beigās, labi, šajā semestrī nē, bet varbūt nākamajā semestrī skolām ir sadalītas kvotas, un maijā viss būs ar sarkanu. Tikai tā, tādā ziņā, ka... Jā, tas ir jūsu jautājums, bet mans jautājums palika neatbildēts. Kā ir? Jo mums ir teikts, ka līdzvērtīga stundas tarifa likme ir jābūt līdzvērtīga ar skolas tarifikācijas stundas likmi. Jā. Un mums tātad 12,10 €, jo mums ir minimālā valstī noteiktā alga skolotājiem tarifikācijā ar darba devēja nodokli, bez darba devēja nodokļa ir 9,79 laikam. Tā ir. Un te parādās 14,60. Tad kuru mums to naudas summu norādīt? Tas ir darba devēja nodokli. Jā, bet šī nauda, ja nesaskan tad. Tad kā mums te rīkoties? Jums rodas uzkrājums, pareizi, cik es saprotu? Jā, bet kā mums tagad, es nesaprotu, kā tai atskaitē norādīt, kā viņa kādas...
Pirmkārt, tad, kad jūs plānojat šīs samaksas katram atbalsta sniedzējiem, jums ir jāparedz, ka pēc vienas vienības metodikas jums ir jāatmaksā arī atvaļinājuma nauda. Līdz ar to, ja veidojas šis uzkrājums, šīs visas uzkrājuma summas, kas ir veidojusies, jūs varat izmaksāt kā atvaļinājumu. To es saprotu, bet es nesaprotu to summu, ko rēķinās atskaitē šis te interaktīvais rīks. Viktorija, es sapratu jūsu Gita, mums ir finansists, kurš ir pacēlis rociņu mūsu projektu finansists. Lūdzu, Gita, vai tu vari atbildēt? Par vienu vienību, tātad viena vienība tie 14,60 ietver darba devēju un atvaļinājumus. Bet šī viena vienība ir saistoša tikai mums projektam un jums kā sadarbības partnerim, bet tas nav saistošs darba devējam un skolotājiem. Tāpat arī šis rīks, viņš ir vietne un palīgs mūsu kvotu un mūsu savstarpējo attiecību kārtošanai, bet tas nekādā gadījumā nav nekāds pamats pedagogiem izmaksāt, algu izmaksai. Viņš jau nerēķinās, viņš jau netaisa tur algu aprēķinu pēc faktiskā. Šeit ir jāatcerās, ka tātad, jo rīkā arī kvotas rēķina pēc vienas vienības tieši pēc šīm attiecībām, kas ir mums kā projekts un jums kā pašvaldība līdz pašvaldības slieksnim. Tāpēc viņš arī nesakritīs arī, un skolotājs ar to nevar rēķināties. Ka viņš ieraudzīs, ka viņam par to stundu ir 14,60. Jo jebkurā gadījumā jāatcerās, ka tas ir arī atvaļinājumu uzkrājumiem un visām pārējiem. Tas ir tikai priekš algoritma, priekš mums, kā mēs ar jums kā sadarbības partneri nokārtosim šīs finanšu atskaites un algoritmam, kā izrēķināt jums kvotas. Jā, tad tas nozīmē tā kvota, kas ir norādīta tajā interaktīvajā rīkā, lai aprēķinātu iespējamo stundu skaitu, ko mēs varam izmantot, tad mums vajadzēja dalīt ar 14,60. Jā, un ir jautājums, kāpēc jums nerāda tādu apaļu, bet nesaprotamu stundu skaitu, stundas un summa kaut kāda nesaprotama. Bet varbūt tieši Viktorija vajadzētu noprecizēt, kurā tad sadaļā jums, rāda to nesaprotamo summu, ko jūs iepriekš jau minējāt. Jā, es ar jums laikam iepriekš runāju. Jā, mēs runājam arī pa telefonu vakar, bet arī šodien jūs teicāt, ka neiet tās kvotas pret summām un nevar saprast, ar ko viņi es laikam pat kaut ko nesaprotu. Jā, paldies, tad es individuāli noskaidrošu. Paldies. Tad turpinām par interaktīvo rīku. Raita, jūsu jautājums par interaktīvo rīku? Jā, paldies. Jautājums saistībā ar finanšu grafiku. Katram mēnesim pedagogs aizpilda to rokas lapu, to parakstu lapu jaunu. Pareizi saprotu. Jā, fiziski. Un pieskanētu klāt. Jā, bet tas ir katrs atbalsta sniedzējs, viņam ir sava individuālā šī parakstu lapa. Jā, un es gribētu vēl lūgt un uzsvērt uzmanību arī, ka tā parakstu lapa ir par vienu mēnesi. Nevis, kamēr viņa pierakstās pilna, jo ļoti grūti ir pēc tam sekot līdzi, vai šī mēnesī no tās lapas kaut kas man nav jāatcerās otrā vai pretēji. Patiesībā par nākošo mēnesi, ja jums ir tā gadījies un jūs esat turpinājuši lapā uzkrāt arī nākošajam mēnesim, tad ieskanēt arī pie nākošās atskaites viņu klāt. Bet turpmāk cenšaties tikai mēnešu ietveros šo parakstu lapu tikai iesniegt. Skaidrīte? Es par to atalgojumu. Vienkārši man jau sistēmā, ja es lieku, nedrīkstu likt lielāku likmi, nekā ir mums paredzēts tarifikācija. Un tad, kad es ielieku stundu skaitu un ierakstu jau mums, piemēram, ir 10, 26, sistēma automātiski jau aprēķina tur, cik ir darba līgumos paredzēts skolā, tik arī jāliek, es tā saprotu, un tur viss notiek. Automātiski viņš tur rēķinās, un mēs nedrīkstam likt lielāku to likmi, kā ir skolas tarifikācijās paredzēts pedagogu atalgojumam. Es tā saprotu, pareizi? Jūs noteikti ne. Jā, jo tā summa, tā iztērētā summa, viņa jau rēķināsies tātad pēc tām stundām un vienu vienību tajā brīdī, pret atskaitēm, lai mēs atskaitēs. Citur jau viņš nekur neprādās.
Tad šeit vēl ir runa par dokumentu uzglabāšanu pēc būtības. Interaktīvā rīkā visi iesniegtie, ieskanētie dokumenti uzglabāsies visu šo laiku, līdz interaktīvais rīks būs aktīvs. Tie dokumenti, kas ir pamatojošie dokumenti un kuri pamato individuālu atbalsta plāns izstrādi un atbalsta sniegšanu, tie jums ir jāuzglabā līdz projekta īstenošanas beigām. Vai ir vēl kādi jautājumi, kuri saistīti ar interaktīvo rīku? Paldies jums, mēs jau esam pārtērējuši gan jūsu laiku un ļoti atvainojamies par to, bet ceram, ka jums ir lielāka skaidrība par to, kā izstrādāt šos individuālās atbalsta plānus un kā veidot šīs atskaites. Katrā ziņā atgādinām, ka neesam mēs un jūs, un sistēma ir dzīva, un katrā reizē, ja jūs redzat, ka ir nepieciešama kaut kādi uzlabojumi arī interaktīvajā rīkā, pēc būtības droši varat sniegt mums šo informāciju. Mēs izskatīsim no savas puses un iespējams var gadīties, ka arī varam uzlabot šo interaktīvo rīku, jo rīks nav iekalts, mēs esam tāpat kā jūs darbības procesā, viss tiek izstrādāts un viss vēl ir dzīves, līdz ar to programmu cenšamies uzlabot, cik vien iespējams, rīks arī ir uzlabojams un tāpēc cenšamies sastrādāties, un, ja ir kādi jautājumi, droši sazināties ar projekta koordinatoriem, projekta ekspertiem, ar mani, kas ir projekta vadītāja vietniece, vai ar mūsu projekta vadītāju. Tā kā tiekamies turpmākajos semināros un turpmākajās aktivitātēs. Mēs paskatīsimies varbūt, kā izplānosim vēl kādu īso semināru, kurā varētu vēl vienreiz skaidrot par kaut kādiem biežāk jūsu uzdotiem jautājumiem, bet pārējie jautājumi tuvākajā laikā tiks publicēti mūsu mājaslapā, kur būs sadaļa biežāk uzdotie jautājumi, kur mēs sniegsim atbildes arī uz pārējiem jautājumiem, kuri šobrīd netika izskatīti laikā resursu dēļ. Paldies jums un tiekamies tad citās aktivitātēs un citos pasākumos. Visu labu! Paldies! Paldies! Uz redzēšanos!